Jēkabpilī jauns ekipāžs? Nē, tikai viena ekipāža patreiz. Tikai viena un tā krosa. Un kā jūs tā saņēmāties? Ilgi stāvēja mašīna, jau gadi 5 neizmantota. Un puika arī izauga liels un nolēmām, ka laiks viņam ar sāk braukt. Pats kaut ko kādreiz braucāt? Jā, kādreiz braucu gan hipodromus, rallijus, krosus. Nu, un kad jau bija tas grūtais periods ar finansējumu, tad pametu. Tā ir tiesāk grūti un tā ir. Nu, kā, puikam ir kaut kas no tēvu iedzimts? Es domāju, ka būs labāks nekā tēvs. Vienīgais, nu, šodien neizdevās, tāpēc, ka trasa bija ļoti smaga. Un, nu, pirmā reize un, protams, nevisai. Es domāju, viņam pašam arī nekāda liela gandarība šodien nav. Bet, nu, arī tas ir labi. Jābrauc. Kā tu pēdējais sasīksis laiku vajā neveiksmis? Pratis kā? Divas gongas nebūs uz galam šogad. Ārprāts. Nu, jā. Gribēju, ka labāk sanāca kā parasti. Žinēj, komerc gongu un tu esi atkal klāt. Jā. Jābrauc visu. Jā. Kur ir iespējas? Grib tik braukšanas priekstā. Ne mūsīni tas, ka tu par šitādiem dugiem jāņemās. Nu, visiem jau trasa vienādā. Kāda atšķirība, visi brauc. Jā, nu jā, bet vispār tā braukšana pat ir. Nu, ir jau bišķi pat ratas te viss. Jā, vajadzēja, es nezinu, kaut kur. Tie dubiņas sadāk, es tagad tas lietas līst, un visi tie dubiņas tas rastīja, pa visu apkārt visu sausas. Ko darīs, nekā tu nevar izdarīt? Tāds laiks šogad. Tu atbrauc pie balvām pakaļ? Nē, man vajag vienkārši pēc 5 gadiem atsāku braukt, man vajag to treniņu, un tas visu iepazīta visiem tom pāriem braucējiem, kā viņi uzvedās, un lai nebūtu jābaidās no viņiem pārāk. Krāja pieredze. Jā, drusciņ vajag, nu nākošā gada jādomā, ka būs labāk. Nav to, nebūs tik daudz to lūzumu. Mašīna jau atlika no Somijas, viņa tika atvest, un kamēr visu savēt, pats kamēr neizjauc to visu, tikmēr nekā laba tu nevar būt. Ko ģimene? Varu atbalsta. Sievu nerājāt? Nē, tikai priecīga par to. Rēķis jau no 80. Gada brauc. Zinu, tev cep maizītes līdzi un taisu, un viss kārtībā. Nav tā, ka lamā veco no panskamēr. Nē. Vienmēr atbalsta un nav nekāda problēma. Dubļu čempions mūrnieks šodien. Kā mūrnieks sūtās braukt uz mēlē ratā dubļā? Kā vienmēr mani paticies. Tev jau sliktāk un labāk. Kā vienmēr. Cik mašīna dabū vēl papildu svaru klāt braucot šādā trasē? Nu, es domāju, nu, kilograms kāds 150-200 noteikti. Tas stingri un tas reiķi? Noteikti stingri reiķi no to, ka man bija 2-3 pilnas benzīnkannas bagažniekā. Un 4 lākakmeņi. Es tev, lai piespiest kārtīgi aizmuguri pie zemes? Lai vienkārši mehānics bija aizmirsts izņemt. Tāds sajūt vilni, ka tavs automobils šodien plaikus ražo, nevis uz priekšu brauc. Jā, varētu tā teikt, teiksim, kontrola braucienā uzrādīja labāko laiku, ne, un teiksim, tagad bakstos, teiksim, tad pātru boks, tad siksta notrūkst, nu, otrēc, redziet, kā, nu, neiet šodien, nu, neiet, nekādā. Vienīgais sapu kontrola braucienā bija priecīgs pats par to, jo es nebiju domājis to, ka man būs labākais laiks. Agris Upijs, tāds pazīstams uzvārds ir, paldies. Teica, agrāk brauc, dosā. Teica, brauc, un tad viņš tev arī ievilk visā tajā lietā. Jā. Teica, tev slavens kā tāds ļoti zinošs auto mehāniķis. Vai tu ar nobērnu kājas jau pa tām garažām dzīvi kopā ar viņu? Nu, var teikt, jā. Kā iemācies braukt, tā dzīvoj. Kā braukt iemācies? Jā. Nesāk ar skrūvu skrūvēšanu? Nu, tā. Riteni, kas paskrūvē, tad. Un tās tev laiši klāt, jo tev mašīnas skrūvēšanas vai neļauj? Nu, pie savas ļauj. Ka viņš pats savas, nu, tās... Naudiņu vēl tā neļauj. Tā neļauj. Cik tev gadi? 17. Cik tu jau kuru gadu brauc? Gadu. Gadu tagad. Tieši gadu un nedēļ. Un kā tev patīk autokrosu? Normāli. Tā mašīna tev tik spalga dzied, man liekas, ka tu gribi no viņas visu bēseli izplēst ārā, kad tu brauc. Šitā te trasē bišķi kātram karšoreiz neatbildi, tur arī viss tāpēc tā ir. Tāpēc arī bija jāgriež, cik viņi arī jāspiež ir. Tev mīļākā maniera ir akcelerātora pedāles grīdā. Tā jau viss, es domāju, brauc.
Nospiež un tad nelaiž vaļā kādu brīdi. Tikai finiš, ka tad? Finišā? Nu tad laikam droši vien, ka laiž vaļā, ka malā vai cik. Zāpi vienīgais vēl pa boksiem tā rau vaļā rītīgi. Tāds baumas klīts, ka brāļi Trauberga pārdod visus savus kaujas zirgus. Nu, principā, jā, tā doma ir. Šogad šīs te mašīnas tirgot nost un nākamgad, kā saka, sākt jaunas gaisa dzīve. Bet tad sākt jaunas gaisa dzīve pavisam savā kategorijā uz lielajām pārēsiet vai? Nu, vēl 100% skaidrība nav, bet nu, tāda domas ir. Kāpēc jūs atbraucāt uz šeit ar maziem motorīšiem, tu man pastāstīt? Slietas līdz trases smaga, grūti tak. Nu, grūti ir, bet nu, īstenībā bija tā, kad mašīnas no Smiltenes līdz vakardienai stāvējās treileriem, un neviens viņas īpaši nebija aizticis. Tad vakar viņas drusiņi apmazgāja, nomazgāja, un, nu, protams, motoru nevienam nebija spēkoši nomainīt. Tik jūs, principā, diezgan maz sanāk skatīties, mašīnas ir tā uztaisītas, ka nav nemaz rokklāt jāpieliek. Nē, nu, tā kā mēs jau te smējāmies arī ar mehāniķiem, ka tā ir pirmo reizi sanācis, ka pa visu nedēļu nav bijis laika pat nomazgāt. Normāli. Dobļu cīņā stiprāk izrādījās Zavs klasē pirmais Ivars Kuļikovskis balovežs. Otrais Kārlis Zvērnieks arī no balovežiem, trešais Oskars Tazāns Salatgrievs. 1300 klasē, kā jau ierasts, pirmais Uģis Traubergs, otrais Agris Upītis, trešais Oļģērs Vērmanis. 1600 klasē pirmais Modris Bergmanis, otrais Ervins Grencis, trešais Jūris Auziņš. 2000 klasīgā pirmais Ģirds Mūnieks, otrais Atis Sārs, trešais Aldis Beķers. Bet ar to